Labrīt, dzīvītes skatītāji! Vai tu zināji, ka dzīvesprieks ir pats iedarbīgākais līdzeklis, kas atpestī no visām slimībām? Tad nu šorīt pavadīsim kopā dzīvespriecīgu un ar Ivetu dosimies uz pludmali. Šodien ciemosimies pie Minusas pludmales volejbola komandas meitenēm. Un ne tikai, lai pavērotu viņu veiksmi bumbas spēlē, bet arī uzzinātu, kā ilgstoši uzturēties karstā saulē, saglabāt labu ādas stāvokli un ātri atjaunot spēkus pēc fiziskas slodzes karstumā. Nedrīkst aiziet tik tālu, ka tev slāps. Un tas nozīmē, tas jau ir pa vēlu. Ja jūs padarboties pāris minūtes, nu, uztaisam pauzīti, padzeramies un turpinam tālāk. Tas arī ļoti būtiski ir tas, cik ātri mēs vajam atjaunoties. Un katram, protams, ir atkarīgs tas, cik ilgs laiks ir vajadzīgs, lai to arī izdarītu. Un lai būtu tikai iepriekšējās stadijā atpakaļ, kad jūties nu, kā no jauna 50 mēram. Un nu, dažiem tas ir miegs, kas ir starp spēlēm, kāds īsts laiciņš. Protams, ja spēlēs nav tādu ļoti mazu intervālu. Dažiem tas arī ir uzturs. Es pat profesionāli spēlēju un trenējusies, un es biju tajā līmenī, kur bez papildus uzturvielām, vienalga papildus kaut kādas lietošanas, kaut kādas atjaunošanās dzērieniem un ziemā sev uzturēt pilnvērtīgi. Bez tā nevar, ja tu gribi kaut ko profesionāli darīt un tā nopietni, nevis tā pabumboties divreiz, trīsreiz nedēļā. Un ir izveidām komandu un būtībā to savu pieredzi, zinot, kā man bija, es tieši tāpat arī mēģinu viņām radīt to iespēju, lai nebūtu tā, ka viņas atnāk mājās un pārguruši un uz nākošos treniņus nevar atjaunoties vai viņas atnāk saguruši, mēs nevaram normālu darbu. Un es tā ļoti bieži konsultējos ar Olimpiskās vienības daktariem un to viņi vienmēr iesaka, ko labāk, kurā periodā. Un šogad tieši viņi man ziemā es aizgāju un teicu, ir labs tagad tāds piedāvājums, kad ir krīla eļa, viņi labāk ir par zīviju eļu un būtībā ir atsauksmes pozitīvas tieši ar sportistiem, ja viņi sportistiem devus. Es krīla eļu dzēru, kad es atkopos no traumas un dzerot un protams, strādājot, tiešām atkopos. Un es tiku ārā no savas traumas un tagad viss ir kārtībā. Es domāju, ka noteikti krīla eļu palīdzēju izsūties visām vielām šūnās, līdz ar to ātrāk atjaunojās saistāju un spēlēju. Tuvākais mērķis – pasaules čempionāts. U23 Polija Mislovice 9. vieta. Nu, tas būtu baigi. Bet sportiskās jaunietes jau vēlas ne tikai labas panākumas sportā, bet arī kā ikviena sieviete labi izskata veselīgu ādu un matus, vai fiziskas aktivitātes saulē un labs izskats ir apvienojums lietas. To jautāsim dermatoloģei Laumai Valēnei. Saule ir vajadzīga jebkurai dzīvai būtnei, arī cilvēkam. Svarīgi ir ar viņu izturēties, pret viņu izturēties ar pietāti. Kas tad ir šīs te saules radītās negatīvās sekas? Tas ir šīs te ātrās reakcijas, kā ādas apdeguma reakcija. Daudz būtiskākas un teiksim, tādas varbūt negatīvākas sekas ultravioleties starība saulīte atstāja jau daudz dziļāk mūsu ādā. Tātad tās ir dažāda veida jau šūnu līmenī notiekošas izmaiņas, kas var mums draudēt ar ādas vēzi. Kā mēs varam sevi pasargāt arī no šīm te ātrām saules reakcijām? Pirmkārt, tā ir ārīga aizsardzība, sākot ar cepuri, saules brillēm un saules aizsarkrēmiem. Dziļā kādā notiekošie procesi ir saistīti ar tādām vielām, kā brīvie radikāļi, tātad tas ir tas lielākais ādas biets, gan tad, kad mēs runājam par ādas vēzi un ādas vēža šūnu veidošanos mūsu ādā, gan kad mēs runājam par šo fotonovecošanās procesu. Tie ir aktīvi skābekļa savienojumi, kas rodās mūsu ādā šīs ultravioleto staru negatīvās ietekmes dēļ, un tātad viens veids, kā mēs varam pasargāt sevi, lai viņi neveidotos, ir lietot šos saules aizsarkrēmus, un nākamā aizsardzība jau ir iespējama iekšķīgi. Minusas volejbola komandas meitenes ir atradušas lielisku iespēju, kā aizsargāt sevi no kaitīgiem saules stariem un stiprināt savu fizisko veselību, un tā ir liela krilēļa. Lai jums vasarai pietiek saules un gudrības rūpēties par sevi un atcerēties, ka saules staru uz mums iedarbojas ne tikai esot uz ūdeņiem un sauļojoties, bet arī esot ārā, darot jebkurus dārza darbus, pļaujot vai ravējot.
Kopš sendienām ir dzirdēti nostāsti par dzīvo un nedzīvo ūdeni. Kā to lietot un kā iegūt, par to mūsu nākamais sižets. No tā, kādu ūdeni un cik daudz to dzeram, atkarīga mūsu veselība. Tieši ūdens nodrošina šūnām skābekli, kuram trūkstot, tās aiziet bojā. Bez ūdens nevar tikt nosūtīti nervu impulsi un organisms nespēja izmantot šķīstošos vitamīnus, kā rezultātā var tikt izjaukts skābju sārmu līdzsvars organismā. Cilvēks tā kā sāk sliktāk justies, ja, jo dažādi slimības simptomi parādās. Kāpēc? Tāpēc, kad lai neitralizētu šīs skābes, organisms tērē minerālvielas. Šūns nevar asimilēt skābes un ir vajadzīgs minerālvielas, lai pārvērst skābes sārmos. Un ja cilvēks ēd, piemēram, tikai, nezinu, bulciņus un dzer kolu un ēd konfekts, kas ir garšīgi, ja, tad viņš nesaņem minerālvielas un nevar ko neitralizēt šīs skābes. Skābes sārmu līdzsvars nosaka pozitīvu, negatīvu lādēto elektronu līdzsvars tajā vidē. Nu, lūk, un no dabas ir doti kaut kādi standarti, un normāli ir no 7,3 līdz 7,4 tas pH, kas ir viegli sārmains, jo 1 līdz 7 tā ir skāba vide, 7 neitrāli, no 7,14 sārmaina. Labāk būtu, ja cilvēki dzertu tieši sārmainu ionizētu ūdeni. Jo ikdienā mūsu dzīvesveids, uztura paradumi, piesārņotā vide un galvenais augstais stresa līmenis, tas viss mums skābina organismu. Viss vienkāršākais tagad mūsdienās ir iegūt speciālos aparātos, kas tiek ražoti tepat mums blakus kaimiņos Lietuvā. Uzņēmums Burbuļukas ražo šādus te aparātus. Piedāvājumā tagad ir jau 6 modeļi. Tātad šis ir viens no jaunākajiem modeļiem, ja, 3 litrīgs aparāts. Aparāts sastāv no divām sekcijām. Ir pamata trauks un ir otrs trauks un tiek izmantot šajos aparātos elektrolīzes process. Un veidojās tātad skāps ūdens un sārmains ūdens. Kā tas notiek? Vispirms iepildām mazajā nodalījumā, pēc tam iepildām visu trauku. Ūdeņi šajā traukā nesajaucās. Tagad mums ir viens un tas pats ūdens abos traukos. Bet elektrolīzes procesā mēs iegūsim divus dažādus ūdeņus. Mēs liekam šo te anodu mazajā traukā un mēs iegūsim tikai 0,3 litrus šo te skābo. Bet sārmaino mēs iegūsim 2,7 litrus. Aparāts jau mums piedāvā dažādus pH līmeņus. Parastā krāna ūdenī tas ir 7. Bet lai mēs, teiksim, to organismu padarītu veselīgāku, mēs varam tātad paaugstināt šo te līmeni, bet ikdienā mēs varam lietot ar to pašu 8 līdz pat 9,5. Tātad ir beidzies mums sārmaina ūdens gatavošanas process. Tā kā ūdeni mums nesajautas šajā traukā, tātad šeit mums ir skābais ūdens. Mēs varam pārbaudīt arī ar indikatoriem, kāds viņš mums būs kļuvis. Un šis ir sārmainais ūdens. Iepilinot ūdenī, mainās ūdens krāsa. Tātad viens ūdens mums kļūst dzeltens, otrs ūdens kļūst zils. Šeit ir tabuliņa, kas rāda, kā iekrāsojas ūdens atkarībā no ūdens sastāva. Mēs varam arī pārbaudīt ūdens līmeni ar speciāliem mēraparātiem. Ja? Šis, piemēram, ir pH metrs. Mēs uzlikām 8,8. Nu, viņš mums pat rāda augstāku, ja? Mazliet augstāku. Un tagad skābais ūdens. Jāsaka, ka neitrālā ūdens, tātad krāna ūdens pH ir apmēram 6,8, 6,9, 7, mazliet augstāk pa 7, ja? Šis pH tātad ir 3. Tas ir ļoti skābs ūdens. Skābu ūdeni mēs izmantojam pārsvarā ārīgi, ja? Tātad mēs varam brūces apkopt, ādas problēmas ārstēt, ja? Arī to pašu kāju nagu sēnīti. 3 no modeļiem ir paredzēti ne tikai skābu un sārmainu ūdens pagatavošanai, kas ir pamatfunkcija visiem aparātiem, bet šajos aparātos mēs varam gatavot arī sudraba ūdeni. Tad, kad mēs gatavojam sudraba ūdeni, mēs pievienojam sudraba elektrodu. Šie te modelīši, kuros ir apvienotas gan skāba, gan sārmaina, gan sudraba ūdens funkcija, šie ir tieši uzņēmuma Burbuļukas patents.
Šādu aparāti citi ražotāji nepiedāvā. Visiem CIA Janex ūdens jonizēšanas aparātiem ir Eiropas Savienības izsniegti certifikāti, kas apstiprina atbilstību Eiropas Savienības standartiem. Nu, kamēr es te trenējos pīt Jāņu vainu, Iveta dosies noskaidrot, ko darīt, ja sāp locītavas. Studijā šodien esmu aicinājusi Rīgas Stradiņu universitātes valsts profesori, reumatoloģijas kursa vadītāja Helēnu Mikažāni un traumatologu ortopēdu Arnoldu Skirmanu. Pastāstiet lūdzu tuvāk, kas tad ir šī slimība osteoartrīts? Osteoartrīts ir slimība līderis reumatoloģijā. Faktiski 60% no visiem reumatoloģiskiem pacientiem, ko mēs varam apkopot kā 100%, pieder jeb slimo ar šo smago slimību osteoartrītu. Sinonīmi ir deformējuša artroze, deformējuša osteoartroze un arī Krievijā, piemēram, to sauc par artrozu artrītu. Slimība sākās gados vecākiem pacientiem parasti un procentāli jau ir izrēķināts, ka pēc 65 gadiem 75% cilvēku ir šis smagais osteoartrīts. Tas ir viens no 100 artrīta veidiem. Īstenībā ir tāda, kad pacienti griežās pie speciālista jau ļoti novēlotos gadījumos, kad viņš nevar pakustēties, viņš nevar paiet, viņš nevar sevi apkalpot, viņš nevar piecelties no gultas un veikt savu rīta tualeti. Pat ir tik smagi gadījumi. Ir slimnieki, kuri vispār pie ārsta reumatologa speciālista nav griezušies, bet atnāk pacients un saka, profesori, man ir protezētas divas gūžu locītavas, nu man jāprotezē abi ceļi, ko man tagad darīt. Diemžēl šī agrīnā stādija, kas pacientiem ir vēl ārstējama un palīdzība būtu iespējama, ja šiem pacientiem jau ir beigušies. Tātad, ja mēs apskatām lūkšo osteoartrīta terapijas algoritmu, tātad agrīnā stādijā vēl mēs varam pacientam palīdzēt diezgan daudz, tātad veikt viņu izglītošanu, nu, likt pacientam mazināt savu svaru, vairāk kustēties, peldēt vidējā stādijā. Ja tad jau tur ir faktiski medikamentozā terapija, arī slimības gaitu modulējošie medikamenti. Un, protams, tātad pēdējā stādija, galējā stādija, pacientam palīdzību jau sniedz traumatoloģi. Doktor, kā jūs teiktu, cik daudz Latvijā ir šādi pacienti ar diagnozi osteoartrīts? Šādi pacienti Latvijā ir ļoti daudz, minēja profesori. Mūsu pie mums, kā pie speciālistiem, šie pacienti nonāk vēlīnās stadijās, kad bez minētajām sūdzībām par sāpēm un kustību ierobežojumiem mums parādās arī deformācijas, un pacientam ir nepieciešama ievietot ceļlocītavas protēzi operatīvā ceļā. Tas ir nopietns liela apjoma operācijas, un ļoti bieži bez izteiktām deformācijām pacientam ir baku saslimšanas, kas ievērojami apgrūtina operāciju un pēcoperācijas gaitu. Un vai šo slimību vispār var izārstēt? Slimību līdz galam izārstēt nevar. Pareizi uzsākot terapiju un pareizā laikā uzsākot terapiju ar pareizām medikamentiem, mēs ievērojam varam, teiksim, nobremzēt šī slimības gaitu, saglabāt ilgstošāku pacienta dzīves kvalitāti, lai pēc iespējas vēlāk attīstītos stipras sāpes, ko nevar kupēt ar medikamentiem, lai pēc iespējas vēlāk parādītos arī deformācijas. Un kāds līdz šim Latvijā ir bijušas iespējas ārstēt osteoartrīta? Faktiski tā ir tāda. Es vienmēr, kad redzu pacientu ar smagu osteoartrītu, es saķeru galvu un domāju, ar ko sākt. Un tad tiešām jāmēģina pieiet pēc iespējas, teiksi, neatliekot uz vēlāku laiku, nedodot tikai pretsāpju medikamentus. Tā ir tāda feldšera pieeja, un tāpēc vajadzīgi jauni medikamenti. Savā dzīvē es vienmēr esmu centusies pieķerties kaut kam jaunam. Piesklidīn ir Francijā ražots medikaments, kas aizkavē skrimšļa noārdīšanos. Piesklidīn cilvēka organismā pastiprina tādu vielu veidošanos, kas atjauno bojāto skrimsli un nomāc vielas, kas to bojā. Līdz ar to skrimslis tiek stabilizēts un pacientam samazinās sāpes. Piesklidīn aizkavē osteoartrīta progresu un samazina pretsāpju zāļu ikdienas devu.
Piesklidīna izmantošana ir nākamā augstākā pakāpe osteoartrīta ārstēšanā. Piesklidīna locītavas skrimšļa bojājuma terapijā tika sākts izmantot 90. gados, un tas daudzos klīniskos pētījumos ir pierādījis savu efektivitāti un drošību. Medikaments atjauno un aizsargā bojāto locītavas skrimsli. Piesklidīna ir jālieto vienu reizi dienā. Minimālais kurss 3 mēneši, ieteicamais kurss 6 mēneši. Profesor, kāda ir jūsu pieredze, iesakot pacientiem šo medikamentu? Pieredze man arī jau zināmai radusies, respektīvi kolēģiem bija pilnīga taisnība, ka tas stabilizē skrimsli, neļauj skrimslim sabrukt. Viņš saudzē to skrimsli. Un to, protams, jāuzsāk pēc iespējas agrīn. Ne tad, kad protezē tas divas gūžu locītavas, un priekšplānā jau traumatologs pateica, ka jāprotezē vēl divas ceļu locītavas, tas ir stipri tomēr salīdzinoši par vēlu. Doktor, kā līdz šim Latvijā tika ārstēta osteoartrīts? Līdz šim osteoartrītu Latvijā bija iespējams ārstēt uz simptomiem. Tas bija ārstēšana vēsturi simptomiem. Ja pacientam sāp, mēs rakstām pretsāpu zāles. Ja pretsāpu zāles nepalīdz, mēs pacientam nozīmējam blokādes, mēs pacientam nozīmējam fizioterapiju. Mums līdz šitam brīdim nebija iespējams iedarboties ar medikamentu patoģenētiski uz šo problēmu. Tagad ar kā jūs paskaidrot, kas notiek mūsu locītavās šīs slimības iespaidām? Šīs slimības skar visas locītavas. Visas locītavas, kurā ir skrimslis, kā attīstības mehānisms, ir skrimšļa pakāpeniska biezuma samazināšanās. Sākumā skrimslis ir ar patīkamu stingru cietu virsmu. Osteoartrīta slimības attīstībā virsma paliek negluda, tā paliek bārkstaina, skrimslis sāk nodilt līdz tam brīdim, kamēr skrimslis pilnībā nodilst līdz kaulam. Un rentgenoloģiski mēs jau redzam, ka locītavas sprauga ir deformēta, un pacientiem bieži vien to saka, ka nu, jūsu gadījumā jums kauls beržās pret kaulu. Skrimšļa praktiski tur vairāk nav. Un sāpes sākas jau kurās tad jā? Sāpes sākas jau pie nelielām skrimšļa izmaiņām. Bet tur ir ne tikai sāpes, teiksim, kustības ir apgrūtinātas. Pacients jūt, kad, piemēram, viņš atzīmē, ka kustinot locītavu ir krakšķis, gurkst kā sniegs. Jo tos skrimslis vairs nav līdzens. Viņš neslīd viena skrimšļa virsmu par to otru virsmu, bet viņš ieķerās. Un ja skrimslī rodas kaut kādā vienā lodes virsmā, piemēram, lielāks izdilums, tad ir pilnīgi tā, ka var izjust ar pārlicienu. Jūs varbūt varētu parādīt, kur tas skrimslis ir redzams? Šajā vietā mēs redzam, tā ir ceļa locītava, un šeit ir skrimslis zilā krāsā. Tas ir ļoti lielas locītavas virsmas, kas ir klātas ar skrimsli. Protams, viņš neizdilst vienmērīgi. Viņš slodzes virsmās izdilst daudz stiprāk nekā tajās virsmās, kur slodzes ir mazāk. Vai osteoartrīts saistīts ar pacienta vecumu? Klasiskais osteoartrīts ir saistīts ar pacienta vecumu, bet, kā minēja profesori, ir arī daudzi virkna reumatoloģisku saslimšanu, kas sāks arī jaunībā. Un skrimšļu bojājums jau ir sastāvams ne tikai osteoartrīta un citu deģeneratīvu saslimšanu gadījumā. Jauniem pacientiem ir traumatiski skrimšļu bojājumi. Teiksim, operējot pacientus, kas ir gados jaunāki, kuriem nav osteoartrīts, bet kuriem ir iegūsti skrimšļu bojājumi, trauma rezultātā, šis medikaments aizkavē tālāku skrimšļa noārdīšanos. Jaunākiem pacientiem, lietojot šos preparātus, mēs varam arī runāt par to, ka viņam skrimsls atjaunosies. Ko jūs ieteikt pacientiem šādā situācijā? Pacientam jābūt informācijam par savu slimību. Nepietiek ar to, ka pacients aiziet pie ārsta, daktars viņam kaut ko izstāst, un viņš aiziet mājās un domā, o, gudrs cilvēks pateica, un tagad mēs dzersim zāles, viņš būs kārtība. Pacientam jāpaskatās par savu diagnozi arī vairāk, jo jebkurā slimībā ir virkne pasākumu, ko mēs varam veikt, ne tikai dzert tabletes. Mums ir jāzina, kas ar mums notiek, kā, cik ātri tas notiks, par ko tas var pārvērsties. Un tad arī vienmēr ir turpatās arī var atrast informāciju, ļoti svarīgu informāciju. Ko mēs vēl bez zālēm varam darīt to, lai ievērojam uzlabot savu dzīves kvalitāti. Šeit ļoti bieži vien ir pacienti gados, pacientiem ir blakus saslimšanas, pacienti ir maskustīgi, pacientiem nav pietiekama fiziskā aktivitāte, ļoti bieži pacientiem ir liekais svars. Un te sāksim ar to, ka pašizglītošana, disciplīna, svara mazināšana, fiziskās aktivitātes. Profesor, varbūt jums ir ko papildināt? Principā kolēģis ļoti
pareizi teica, ka jābūt arī pašdisciplīnai, nevis tā, ka daru, ko gribu, ēdu, ko gribu, sveru 120 kg vai 150 vai eju nosvērties slimnīcas teritorijā uz lieliem svariem, kur sver automašīnas. Arī tādi pacienti mani bijuši, diemžēl, jo svaru nodaļā, lai viņu nosvertu, mums tādu nebija. Tātad, nu, tātad, respektīvi, ko varam gaidīt ļoti daudz problēmu. Paldies jums par sarunu. Aicināsim skatītājus būt informētiem par savu veselību un rūpēties par to laikus. Ar to arī mūsu šī rīta raidījumu beidzam, bet atcerieties, ka prieku mums sagādā nevis tas, kas mums ir visapkārt, bet attieksme pret apkārti. Atā!